kas ir interesanti ar putnēm, viens ir tas, ka mēs viņus ziemā barojam, bet viņi jau nekur nepaliek. Viņi vasarā ir tepat, un viņi vasarā palīdz dārzā apēst visus liktos kukaiņus. Šis ir trešais gads kopš Lauras Krūmiņas zvaigznes ģimene katru rītu ar sēkliņām papildina pašu veidoto putnu barotavu, kas atrodas mājas pagalmā. Vēl mēs, tad, kad nāk lielāks augstums, mēs vēl liekam arī zemes riekstus un ķirvju sēklus. Ja putnēm ir tā, ka viņiem mazie putni viņi ēda visu dienu no vietas, lai viņi varētu nakti pārciest, jo citādi viņiem nakts ir baigi grūtā. Ģimenei daba esot ļoti tuva, tādēļ katru gadu ziemā tā piedalās arī putnu uzskaites akcijā. Pērn barotavā novēroti 27 dažādu sugu putni, pārsvarā zīlītes, zvirbuļi, sīļi un žubītes. Arī pa mājas logu mēdzot pavērot putnu uzvedību. Ja tur nāk zīlītes, tad zīlītes pēd, nākamie gaida rindā, un viņi nav tā, ka tur zvirbuļi ar zīlītēm un sarkankrūtīšiem nāktu kopā. Gadās kādreiz tā, ka zīlītes savā starpā plēšās, kad ir viena tāda tā kā varanā zīlīte, kura nelaiž citas, un tad viņa dzenā citas prom. Laura jūtas atbildīga par putnu pieredināšanu pie šāda regulāra ģimenes sarūpēta mielasta. Tikmēr Līgatnes dabas takās stāsta, ka ir būtiski nepārtraukt barotavas uzturēšanu līdz pēdējiem sniegiem. Putņiem ir tā, ja viņi pierod un zina, kur ir vieta, kur doties baroties, tad viņi tur arī nāks, lai nav tā, ka viņi visu dienu gaida, nu tik būs, bet nav beigās. Tad nākamā lieta, ja mēs gribam kaut kur izkarināt barotavu, tad nu, putnu drošībai vislabāk ir tāda barotaviņa, no kura putniņi var pa visām pusītēm tikt iekšā un tikt ārā. Lai apkārtējā vide ir pārskatāma putniņiem no šīs vietas, tādēļ, ka kamēr mazais putniņš ēdīs, ko mēs esam salikuši, kāds cits plēsīgais putniņš savukārt vakties, kur ir viegli dabūjama barība. Nu, savukārt tas putniņš, kas tur ēdīs. Pirms putnu barošanu uzsāk, iesaka arī apsvērt, vai ilgtermiņā tas finansiāli būs iespējams, jo barība, kas garšo putniem, pārsvarā ir nopērkama, taču retāk sagādājama pašu spēkiem. Tikmēr Latvijas ornitoloģijas biedrība atgādina, ka putnu barotava regulāri arī jātīra, lai izvairītos no dažādu slimību izplatīšanās riska. Santa Adamsona, Mārtiņš Jakobsons, RTV.